gatavi uz to, kas notika laukumā, ka mūsu citīs sāpēs, mums būs jācīnās. Un svarīgākais uzdevumu esam izdarījuši, play-off ir iegūti un 3 punkti tabulā arī ļoti labi. Paskatāmies mazliet sīkāk, sākāt ļoti labi, aktīvi, daudz uzbrukumu, bīstamu uzbrukumu, pārlikņi, neiekrīt, kas tur notika? Kā jau šajā sezonā, ja mēs labi iesākam, tad mēs nevaram novadīt, bet ja mēs nedaudz iekrītam, tad mēs varam atgūties apakaļ. Un kā mēs sākām kontrolēt bumbu un spēlēt savu spēles stilu, viss notika, kā mēs vēlējāmies un arī rezultātā to atspoguļojām. Nevaram atslābināties uz nebrīdi. Vai tas otrais atslēguma brīdis bija tas, kad Čekava panāca 4-5? Jā. Mēs vairs nepildījām savu spēles plānu, pieturējāmies pie viņu plāna, kas mums nebija labvēlīgs, sākām skrieties, un viņi dabūja savus gols, bet labi, ka tikām paši apakaļ pie savas spēles stila. Fantastiski galotni tur izdarījāt to, ko treneris sīts, spēlēt pacietīgi vai kāda bija uzdevuma konkrētāk varbūt? Jā, mūsu spēles plāns spēlēt pacietīgi ir vienmēr bijis un arī šoreiz varbūt mums nevajadzēja tos golus tik daudz iemest, tāpēc arī mēs kontrolējām to bumbiņu un izdarījām darbiņu līdz galam. Roland, pārsvārdos par regulāro sezonu. Bijāt vēl rudenī pēdējā pozīcijā beigās kā 7. iekļūk. Kas palīdzēja izrāpties no tās bēdas? Jā, kā jau teici, ka bijām pēdējie un sezonas sākums nebija tas labākais un palīdzēja izrāpties, es domāju, katrs cilvēks, kurš mūsu komandā ienāca iekšā un bija tajā brīdī, kad mainīja savu attieksmi čaļi. Mēs katrs mainījāmies, katrs kā cilvēks mainījās, deva savu labumu komandai un arī redzam šeit rezultātu, esam 7. Vietā un turpināsim pret Lielvārdu play-offos. Lielvārdi, ko var teikt par Lielvārdu? Zināms pretinieks visai Latvijai, laikam. Jā, Lielvārdi ļoti labs pretinieks. Redzējām, ka viņiem bija neliela bedra, bet tas nav nekas, tas neatiec uz mums un uz play-offiem. Mums tagad ir jādomā, kā mēs spēlēsim pret viņiem. Un jā, esam jau pagājušajā gadā spēlējuši play-offos pret viņiem un zinām, kā ir pret viņiem spēlēt. Un būs grūti, bet cīnīsimies par četrām uzvarām un centīsimies iekļūt top 4.